Čau, prieks redzēt! Prieks būt šodien kopā ar jums, mīļās dāmas un meitenes. Vakardien bija sieviešu diena, un par godu tai arī šodien ir šis koncerts. Un es novēlu, lai jums katrai šie svēti, kā sieviešu diena, ir katru dienu, nevis tikai vienreiz gadā. Un mīlēsim sevi, vīrieši mīlēsim savas dāmas, jo tikai apmierināts sieviete un apmierināts vīrietis spēj būt laimīgi kopā. Jums
tā ir bijis. Man tā ir bijis. Un no manas pieredzes labāk ir saņemt drosmi, pateikt, ko jūti, un atzīties. Un tas ir daudz labāk nekā gadiem ilgi ciest, nesaņemot atbildi. Jo atbildi tad ir skaidrība. Var iet tālāk. Fantastiskie proti okna. Ты но сюда приходишь один. В окне будто брали ты. Рисую я вновь тебя, а рядом с тобой себя, что ты не был один. Я тоскую по тебе, тоскую, если бы ты это только знать смог. Весь мой дом потрепан и увешен, без тебя теперь мне не прожить и дня. Смотришь ты то весело, то нежно, с каждого портрета смотришь на меня. Пусть образ твой ранят года, теперь со мной ты навсегда, навсегда. Ты все поймешь, увидев мой дом, где я с тобой вдвоем. На этой стене портреты висят твои, и каждый рисунок мой признание в тебе в любви. Да. Я рисую, я тебя рисую, я в тебя рисую, сидя у окна. Я тоскую по тебе, тоскую, если бы ты это только знать мог. Весь мой дом портретами увешен, без тебя мне не прожить дня. Смотришь ты то весело, то нежно, с каждого портрета смотришь на меня. Пусть образ твой хранят года, теперь со мной ты навсегда. Я тоскую по тебе, тоскую, если бы ты это только знать мог. Весь мой дом портретами увешен, без тебя мне не прожить дня. Смотришь ты то весело, то нежно, с каждого портрета смотришь на меня. Пусть образ твой хранят года, теперь со мной. Bye.
sapņosim, jo vairāk mēs to drosmi darīt, mēs vairāk izdarīsim un sapņosim vēl vairāk un kļūsim piepildīti. It may be quite simple, but now that
es gan pat būšu tepat. Dienu internetā Latvijas sirds dziesmas konkursā. Tas ir konkurs, jā. Un, ja jums patīk šī dziesma, lūdzu atbalstiet mani un es priecāšos. Un, tad varbūt mēs tiksim uz televīziju vai uz gala koncertu. Un, zin kā, lai dzīvē izsistos vienam ir grūti un man vajadzīgs jūsu atbalsts. Un es ļoti priecāšos, ja jūs man to dosiet. Ai, jauka diena šodien. Paldies jums! Jaunākais solists, jā. Jā, super! Šeit maz dāvaniņā no mums, no Burnieku novada. Paldies, paldies! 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 Kāda jums ģimene? Par ģimeni? Kā jautājums jā, kāds ir? Nu, vai ir bērni vai vīrs? Jā, es esmu precējusies, man ir divi mm-hmm. bērni un vīrs. Puikas vai meitenes? Divi puikas. Aha. Un jūs nekur nestrādājat vai strādājat kaut kur? Oh, šobrīd es dziedu un pēc profesijas esmu veterinārārsts. Ah. Pirms tam es strādāju par lauksaimniecības dzīvnieku veterinārārsti. Mm-hmm. Patika? Jā. Nu, un kur jūs dzīvojat? Es dzīvoju Cēsu novadā. Cēsu novadā? Jā. Ah, tā nav nemaz tālu, ja? Nu, nav nemaz tik tālu. Un patika dziedāt? Jā, ļoti, ļoti. Un ilgi dziedāt jau? Kas ir ilgi, tik no X-faktora, no 2017. Gada tā nopietni. Ā, tikai? Jā. Ā, tā jūs kaut kur konkursos bijāt arī, ja? Tā īsti nē, es fokusējos uz savu izglītību, uz veterinārā medicīnu un es strādāju par ārstu. Un man viss apmierināja līdz brīdiem, kad es uzzināju par X-faktoru un pieteicos un mainījās man dzīve nepazīstami. Interesanti, kā jūs tā uzdrošinājāt? Tas bija tas, ko es minēju koncertā par sapņiem, ka es daudz sapņoju, bet maz realizēju un tad beidzot sāku darīt un izrādās, ka var kaut ko izdarīt. Ne tikai sapņot, jā. Nu, a bērni jums jau lieli? Nē, maziņi. Maziņi vēl? Jā. A, neiet skolā? Nē, vēl dārziņā, bet neiet. Tā jūs pavisam jauna meitene. Paldies! Jā, jā. Nu, liels paldies jums, lai jums veicas. Paldies, jums arī. Uzreiz.